Nekad nav par vēlu vai par agru kļūt par to, kas vēlies būt. Neeksistē ierobežojumi laikā. Tu vari apstāties, kad vien vēlies. Un nav arī nekādu noteikumu. Tu vari mainīties vai palikt tāds pats. Tu vari radīt ko labu vai pavisam pretēji. Es ceru, ka radīsi ko labu un vēlēsies mainīties. Un, kad dodoties izmaiņu ceļā, tu atradīsi to, kas tevi visvairāk biedē. Ceru, ka iepazīsi sajūtas, par kuru esamību tev nebija nejausmas. Ceru, ka satiksi cilvēkus, kas spēs mainīt tavu skatījumu. Kad dzīvosi dzīvi, ar kuru vari lepoties. Bet, ja tu sapratīsi, ka tā nav, ceru, ka tev pietiks drosmes sākt no jauna.